man tas personīgi, man pašai tas nav manai paziņai, viņi vienkārši nevarēja sazvanīt. Un tad tagad viņi pierakstīja man 11. augustā. Lai pierakstītos ID apliecības un pases saņemšanai, nu jau vajadzīgi pat vairāk nekā 3 mēneši. Elektroniskā pieraksta iespējas nesniedz tālāk par 2, tādēļ pierakstīties internetā ir teju neiespējami, brīvas vietas praktiski nerāda. Tiem, kas šonedēļ tika pie dokumentu noformēšanas, tik ilga gaidīšana vēl nebija vajadzīga. Cik ilgi bija iepriekš jāpiesakās? Precīzi nepateikšu, bet varētu būt 1,5 mēnesis. Šādas problēmas pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē ir jau ilgāku laiku, vismaz no pērnā gada vasaras. Turklāt pasu un ID karšu izsniegšana nav vienīgais iestādes pakalpojums. Tās pārziņā ir arī iebraucēju patvērumu meklētāju un bēgļu dokumentu formēšana. Lai atslogotu PMLP Ukrainas bēgļu pieplūduma laikā, daļa no iestādes funkcijām, piemēram, personas kodu piešķiršana, nodot arī pašvaldībām. Ja to darītu valsts iestāde, tad visticamākais tas būtu kāds ID kartē līdzīgs dokuments un tā tālāk. Bet šobrīd šiem Ukrainas civiliedzīvotājiem viņa personas kods tiek izdrukāts uz tādas vienkāršas A4 formāta lapas, jo mums kā pašvaldībai jau nav nekāda tiesība veidot dokumentu. PMLP šābrīž krīze pirmām kārtām skaidro ar lielo slodzes pieaugumu ik pēc 10 gadiem, kad lielai daļai cilvēku jāmaina dokumenti. Covida dīkstāves ietekme kā arī karu Ukrainā. Tādēļ daudzi steidza nodrošināties ar dokumentiem. Gada laikā izsniegto dokumentu skaits audzis vairāk nekā 2 kārt. Tikmēr darbinieki ir pārslogoti un zemo atalgoti. Jaunajiem darbiniekiem sola 675 eiro pārbaudes laikā un 795 pēc tam pirms nodokļiem. Valdības šīs nedēļas lēmumā par papildu naudu jaunajiem darbiniekiem gan redzams, ka alga varētu būt arī ap 1000 eiro. Bet PMLP neslēp, ka tāda tā nebūs. Jā, mums ir iespēja it kā ar lielāku algu pieņemt šobrīd uz šīm te vietām, bet mēs nevaram pieņemt no ārpuses pieņemt darbinieku uz to darbu, ko mūsu darbinieki jau veic par mazāku samaksu. Jo tas būtu ļoti netaisnīgi par tiem cilvēkiem, kuri apmācīs šos te jaunos, ieguldīs arī vēl savus resursus un strādā intensīvi katru dienu, un viņiem būtu mazāka alga nekā tikko jaunpienācējiem. Proti valdības lēmumā minētā ir maksimālā pieļaujamā summa attiecīgajiem amatiem, bet iestādes kopējais budžets nesot tāds, lai visiem darbiniekiem tā arī maksātu. Šogad gan ieviesta prēmiju sistēma par intensīvāku darbu. Tomēr tas nav risinājums. To atzinuši arī Saimā, kur atbildīgajā komisijā aprīlī uzklausīja PMLP problēmas. Algas neatbilst darbām, jā, jo izskanēja skaitlis 675 eiro, skaidrs un saprotams, ka alga jābūt lielākai. Un risinājums, kas ir pat labi, un ka vienības, teritoriālas vienības, kas strādā efektīvāk, apstrādā vairāk klientus, viņi saņem būtībā prēmiju. Jā, un tad, tas, protams, ir labi, bet tas neatrisinā pēc būtības. Tāpēc jautājums iekšlietu ministrijai, bet es arī dzirdēju no ministres, tad gatavību tad palielināt algas. Iekšlietu ministrija, kuras pāraudzībā ir PMLP, šādu iniciatīvu apliecina, taču vēl nav gatava ne šādu pieaugumu solīt, ne runāt par tā apmēru. Strādājot pie 23. Gada budžeta, mēs no savas puses iekšlietu ministrijai ieliksim PMLP atalgojumu kā pirmo budžeta prioritātu. Tas, protams, negarantē, ka mēs pilnā apjomā saņemsim nepieciešamu finansējumu vai vispār saņemsim, jo nevar zināt, kādi būs valsts resursi, kādas būs iespējas budžeta prioritātēm. Iekšlietu ministrijā gan ir pārliecināti, ka ar papildu darbiniekiem, kā arī PMLP pakalpojumu sniegšanu pašvaldību klientu centros, ko vismaz 3 vietās pierīgā arī tuvākajā laikā plānots ieviest, jau situācijai vajadzētu uzlaboties. Maija vidū klientu apkalpošanas nodaļās plānots atgriezties arī pie dzīvajām rindām, kas šobrīd ir tikai izņēmuma kārtā. Šādi izskatās rinda dienās, kad jau tagad ik pa laikam izsludina pieņemšanu bez pieraksta. Gaidīšana var ilgt stundām, un tiem, kas atnāk pēdējie, nav garantijas, ka tiks pie pakalpojuma. Es cerību, ka tiks jau man arī pasu beidzas. Nē, tā kā pieraksts ir, bet tas ir pieraksts tikai 17. maijā, un jā, varbūt šodien tikšu ātrāk, es ļoti ceru, tad to pierakstiņu es kādam citam atdošu to vietiņu. Jo skuldīgi jābrauc, tad ir vienīgā brīvā vieta. Ļoti ar traki ar tām visām rindām. Jūs esat rīdziniec, kas tik kuldīgā? Nē, esmu Jelgavniece vispār. Bet Jelgavā vispār viss ir tur līdz
jūnija beigām ir. Lai arī drūzmēšanās, kā parāda arī šīs nedēļas piekdiena, PMLP ieskatā dzīvā rinda būs optimāls risinājums, jo pēc pieredzes tā tiek apkalpoti vairāk cilvēku. Pēc pieraksta cilvēki dažkārt nemaz neatnākot. Dzīvās rindas gadījumā jau no rīta atkarībā. No darbinieku skaita pārvaldē aplēš, cik cilvēkus konkrētajā dienā var apkalpot, un sanākošajiem izdala numuriņus, lai lieki nav jāgaida. Un parasti rīta pusē tas jau esot skaidrs. Un tā būšot arī tad, kad šādas rindas atkal būs ikdiena. Paņemt atpakaļ no pašvaldībām, piemēram, arī personas kodu dalīšana bēgļiem, gan PMLP nedomā. Tas būtu veids, ka PMLP vēl vairāk noslogot, nevis atslogot. Prognozes, kad situācija PMLP varētu stabilizēties atšķiras. No pārvaldes vadītājas teiktā izriet, ka ar kapacitātes problēmām vēl kādu laiku nāksies sadzīvot, kamēr īstenos visus iecerētos pasākumus. Protams, arī nākošais gads vēl būs sarežģīts, bet pēc tam ar vien būs labāk jau.